Šī diena vēl aizvien būs vasarīgi silta, tomēr jau vietām Kurzemē un arī valsts centrālajā daļā ir gaidāms īslaicīgas lietus. Vakarpusē valsts rietumos tas būs spēcīgāks, to pavadīs arī pērkona negaiss un tāpat lokāli iespējami arī krusi un krāsākas vēja brāzmas. Maksimālā gaisa temperatūra šodien sasniegs +20, +27 grādus un arī šodien tiksim pie vairākiem jauniem maksimālās gaisa temperatūras rekordiem. Rīgā diena saulaina un bez nokrišņiem, termometrs stabiņš pakāpsies līdz +26 grādā dzīmē, bet kā jau minēja, lielākas laikapstākļu izmaiņas sajutīsim rīt. Latvijas teritorijas šķērsos augstā atmosfēras fronta, tās jau nesīs līdzi gan spēcīgus nokrišņus, gan arī pērkona negaiss, un aiz šīs frontes pie mums Latvijā ieplūdīs arī vēsāka gaisa masa. Tomēr ceturtdienas nakts vēl būs diezgan silta, termometrs stabiņš nenoslīdēs zemāk par +13 grādu atzīmi, tomēr nokrišņi daudz viet būs stipri, tātad gaidāms ļoti stipras lietusgāzes, tas arī var apludināt zemākās vietas. Un tāpat dinamiski laikapstākļi būs arī dienas laikā. Vēja brāzmas pastiprināsies pat līdz 20-24 metriem sekundē, stiprākās tās būs piekrastes rajonos, bet citviet Latvijā 15-19 metri sekundē. Un šāds vējš var laust arī pa kādam kokam un koka zaram. Piektdien laikapstākļi atkal kļūs mierīgāki, būtiski nokrišņi netiek prognozēti, tomēr būs jau jūtams vēsāks laiks. Naktī vien +7-14 grādi, bet dienā temperatūra nepārsniegs +16-18 grādus. Un vēlreiz vēršu uzmanību uz to, ka šodien un arī rīt jāsako līdz aktuālajiem brīdinājumiem.